Neskaitāmas televīzijas reklāmas, milzīgi plakāti un krāsainas skrejlapas, liela nauda, ko pirms katrām vēlēšanām iegulda mūsu apdullināšanā. Ir pienācis laiks apstāties un paskatīties patiesībai acīs. Vecie politiķi arī turpmāk paliks tādi paši kā līdz šim, un neatkarīgi zem jaunām vai vecām izkārtnēm, tāda pati paliks arī viņa politika. Bet ir kāda lieta, ko mēs vēl varam mainīt. Tās ir vērtības, ko dot jaunajai paaudzei. Partija Visu Latvijai ir vienīgā, kas sev par būtiskāku uzdevumu ir noteikusi jaunatnes nacionāla patriotisku audzināšanu. Skanēs banāli, bet tieši tas ir vienīgais drošais pamats labākai Latvijas rītdienai. Šos pamatus mēs būvējam arī šodien, kad neesam varas pozīcijās, bet lai tie kļūtu par visas Latvijas pamatiem, jums tautieši ir jāizdara savu izvēli.